Esiet sveicināti, godātie klausītāji, raidījumā rīcības plāns, ierasti otrdienās, tas skan īsi pēc pulksten trījiem dienā, un šoreiz esam trāpījušies Patriotu nedēļas gandrīz pašā viducīs starp 11. Novembri Lāčplēšu dienu un 18. Novembri Latvijas Republikas 103. Dzimšanas dienu, divas dienas pirms tās. 18. Novembra vakarā tiks svinīgi ieslēgts brīvības pieminekļu mākslinieciskais izgaismojums, kas ir tapis pēc eksprezidenta Valdes Zatlera iniciatīvas par tautas saziedotiem līdzekļiem, un lai parunātu tad par to, kāds ir bijis šis ceļš no idejas līdz tās realizācijai, un arī par to, kas mums notiek ikdienā riņķī apkārt uz sarunu, esmu aicinājis bijušo valsts prezidentu Valdi Zatleru. Labdien! Labdien! Sāksim tātad ar brīvības pieminekli, ar valsts svētku vienu no centrālajiem pasākumiem šogad. Vispirms, 2018. Gadā, kā šī ideja pie jums nonāca, kur tā dzirkstele radās? Nu, ideja radās īstenībā 17. Gadā, kad valsts svētku laikā, es domāju, ko vajadzētu izdarīt simtgadē, un tad es pamanīju to, kad mums tas piemineklis ir, nu, faktiski tumsā, ja, un visapkārt ir svētku izgaismojumi, kas ir Ziemassvētkiem un jaunam gadam, daudz lampiņas un zvaigznītes dažādās krāsās. Un tad es domāju, nu kā, nu, īstenībā jau tas centrālais tēls visā tajā svētku svinībās ir brīvības piemineklis. Tas ir centrālais tēls. Nu, un tad es sāku domāt par to, un 18. Gadā, kad mums bija jau 100 gadi, ja, es biju savācis tomēr dombietu grupi, tas, starp citu, bija jādara ļoti rūpīgi, jo dombietu grupi nedrīkst strīdēties, viņiem ir jādiskutē, un dombietu grupai ir jābūt aktīvai, ātrai. Un tad mēs nodibinājām šo te fondu. Patiesībā būs pagājuši 3 gadi no dibināšanas tad, līdz realizācijai, kas no sākuma likās, ka nu, 3 gadi tas ir daudz, bet īstenībā mēs to esam izdarījuši visīsākā laikā, kā to var izdarīt. Un es jau šorīd varu teikt, ka nu, tas tiks izdarīts, ja šobrīd notiek tikai pašu prožektoru regulēšana, programmēšana ja, un gatavošanās 18. Novembrim. Viss ir uzbūvēts. Cik viegli bija atrast šos te dombiedrus un kas tad bija tie, kas jūsu idejai atsaucās? Nu, vispirms bija jāizdomā, pēc kādiem principiem viņus atrast. Tad, tomēr mēs gribējām, lai tas ir tautas projekts un nevis kādas politiskas partijas vai kāda politiķa projekts. Ja. Panākt to nu, nemaz nav tik viegli. Ja. Mums ir maza valsts un mēs visi esam bijuši politikā faktiski. Otrkārt, tomēr nevainojam reputāciju, tad, lai saprast, ka mums ir laba nodoma. Ja? Un, protams, profesionālam spējam katram savā jomā. Ja? Jo, ja, mums Sandis Bertaitis ir izcels jurists, ja? Un tāpat arī mēs skatāmies uz Rūtu Dimanti, kas ir reāli ģeniāli, ja, tiešām labdarības pasākumos. Nu, tā komanda tika savākt. Ja? Un tad sākās pats darbs – izdiskutēt, kā to darīt un kādam jābūt gala rezultāt. Pārstāt citi ilgi gandrīz pusgadu. Tas uzdevums bija šo izgaismojumu savākt tiešām par tautas ziedojumiem līdzekļus un īstenot šo ieceri, vai bija versija arī, ka valsts un pašvaldība varētu piedalīties ar būtisku savu ārtavu? Nu, tas mūsu moto, ko izteica Rūta Dimanta pašā sākumā, kad ļoti daudz cilvēku teica, kāpēc jūs tur kaut ko dariet un vācat naudu, ir takšu pašvaldība un ir valsts. Ja? Un viņi teica ļoti labi, ja? Mēs darīsim vairāk nekā pašvaldība un valsts spēja. It kā ļoti tā drosmīgi, ja? bet ļoti patiesi vārdi. Un tad mēs arī sākām. Un tad parādījās šis fenomens, ja? Kad pieslēdzās gan valsts, ar savu ieguldījumu, gan pieslēdzās Rīgas pilsēta ar savu ieguldījumu. Ja. Un tāpēc arī tagad, kad projekts iet uz beigām, ja, es varu teikt, ja, ka tas ir tāds sadarbības projekts, kad tie Rūtas Dimantas vārdi, ka ja mēs darīsim, tad arī valsts un pašvaldība darīja, ir piepildījušies. Bet fakts ir tāds, ka tomēr galvenā loma bija ziedotājiem. Visiem, tad es saku vēlreiz, visiem ziedotājiem paldies par to, jo bez viņiem nekas nenotika. Un arī tagad, kā es mēdzu jokot, ir vēl pēdējā iespēja noziedot, lai arī tavs gaismas stariņš būtu šajā pieminikļa apgaismojumā. Nu, pēdējās dienas, pēdējās iespējas. Nocitēšu, ko Ināra Tetereva arī viena no ziedotājiem
ierakstījusi sociālajos tīklos tieši saistībā ar šo ziedojumu un brīvības pieminekļu izgaismošanu. Brīvības piemineklis ir mūsu tautas brīvības un neatkarības simbols. Pirms vairāk nekā 80 gadiem tas tika uzcelts, pateicoties Latvijas iedzīvotāju ziedojumiem. Brīvības piemineklis bija kā simbols ticībai Latvijas nākotnei. Mēs pat labam dzīvojam sarežģītā laikā, kur pandēmijas ēnā daudz vairs nespēja noticēt Latvijai. Izgaismojot brīvības piemineklu, mēs centīsimies arī iedegt gaismu daudzās sirdīs un prātos, lai mums visiem kopā izdotos atkal noticēt Latvijai. Esmu pagodināta, ka man tika dota iespēja piešķirt finansējumu tieši 3 zelta zvaigžņu izgaismošanai, un esmu pārliecināta, ka tas spēs izgaismot mūsu valsts un mūsu cilvēku turpmāko ceļu vispārējais labklājības un izaugsmas vārdā. Skaistāk laikam ir grūti pateikt. Jā, redziet, katrs tā sinārs steterās gaismas stariņš izgaismo šīs zvaigznes. Tātad šī ir tā sajūta, kas cilvēkiem dod prieku, un es vēlreiz atkārtošu, ja nebūtu šī sabiedriskā fonda, nekas nebūtu noticis. Jo katru reizi, kad bija ātri jāpieņem lēmumu, katru reizi, kad bija jāatrod nelielu naudas summu, lai kāds posms iet uz priekšu, ja, fonds bija gatavs tam. Tā kā, nu, cilvēki gribai, ja, ir liels spēks, ja, un šoreiz tā bija tāda griba padarīt kaut ko labu. Kaut ko gaišu. Ja. Un jāsaprot to, ka tas nav tikai brīvības piemineklis, tas ir arī likums, kas pieņemts. Līdz ar to tas ir Rīgas centrs, Rīgas pilsētas centrs. Ja. Un arī es ceru, ka šī ideja attīstīsies tālāk. Un mēs tā liksim klāt tāpat kā senās laikos, kas bija senie laiki, ja, pirms pirmā pasaules kara, ja, kad faktiski tika plānots Rīgas centrs. Ja, un arī plīnas centra apgaismojums tika plānots. Kad tas attīstīsies. Ja, un... Un ne tikai, kā saka, apziņa, ka es dzīvoju Rīgā kādā pilsētas nomalē, bet kad es vienmēr no šīs nomalas aizbrotu uz centru, un šeit man ir iedvesmas, ja, avots, ja, un spēka avots. Ne tikai izgaismošanā ir tas projekts kopējais, bet Lāčplēša dienā arī atgriezās karogi, karogu masti savās vēsturiskajās vietās pie brīvības pieminekļu un atkal valsts karogi tajos plīvo. Kas tad ir tas plašākais brīvības pieminekļu apkārtnes, ja var tā teikt, labiekārtošanas, sakopšanas, atjaunošanas projekts? Nu, pirmam kādiem šie masti radās tāpēc, kad bija Daugavas vēlāk Latvijā investīva Mežmaļa kunga persona, un viņš staigā pa visām instancēm, un beigās mēs viņu satikāmies kultūras ministrijā, un teicam, mēs ieliksim savā projektā. Mēs ielikām to savā projektā, un daudz prasa, kāpēc tieši tur, tāpēc, ka tur vēsturiski atklāšanas dienā viņi tieši tāda bija. Protams, mums vēl tur tagad ir jānobeidz, ja, tāpēc, ka ir jāatjauno bruģis, jāatjauno vajadzīgo cilvēku celiņš, ja, jo visos sīkumos jau ir tas skaistums, ja, un tas ir jāizdara līdz galam. Un arī viņi būs apgaismot. Bet tomēr daudz ko izšķīr tas, un arī domāšanā tas daudz ko izšķīr, ka tad visa brīvības alaja, ja, sākot no viesnīcas Redisona, ja, līdz Laimas pulkstenim, ir viens vienots vesels. Un tā, kad tas bija plānots, faktiski, es pirms pirmā pasaules kārta, tas ir Rīgas centrs šīs asas, ja, Un droši vien, kad nu, fonds tā nevarēs vienkārši 19. novembrī teikt, nu, mēs beidzām darbību, ja, jo jāuzņemās atbildību, kas notiek pēc tam drus. Jāpasako līdzi, jāpaskatās, kas varbūt vēl nav izdarīts, vai kur ir bijušas kādas kļūdas, kas jāpielabo, un jāiestum tā tālākā vīze. Jo fonds jau faktiski bija iestumējis. Kāda ir bijusi tā ziedotāja atsaucība, vai pilnīgi visi līdzekļi ir saziedoti, kas bija nepieciešami un iespējams kaut kas arī paliek pāri, un kur tad tā nauda tālāk tiks virzīta? Pirmām kārtām, no ziedošana Covid apstākļos bija diezgan grūts process. Tad piesim tādas aktivitātes, lai cilvēkiem daudz klātienē skaidrot, jo cilvēks jau dzirdēt klātienē, kas tas ir, kāpēc un tā tālāk. Bija diezgan grūti, un no sākuma mēs pat tā. Šaubījāmies, kas mums pietrūks un ko darīt, ka pietrūks, jo fondam bija svarīgi arī saglabāt ļoti labu reputāciju, jo mēs katru rēķinu faktiski nomaksājam tajā dienā, kad viņš tika iesniegts. Lai pateikt, lai mums var uzticēties ne tikai kā ziedotāja naudas pārvaldniekiem, bet arī kā pasūtītājiem. Un man ir grūti pateikt, cik paliks pāri, ja, kad viss acis būs savākts un vai vispār paliks pāri, ja, bet es domāju, ka vajadzētu to ideju stumt tālāk. Tā kā mēs darījām, brīvīs alais izgaismojums, ja, ir viens variants. Ja. Otrs variants atbalstīt fonda līdzās, ja, kas savukārt domā par vairedzīgo cilvēku, ja, iespējami aptaustīt pieminekļa maketu, ja, bronzā. Nu, tad
Kur attīst, vēl četri karogi, ne, astoņi karogi īstenībā, pa kuriem sapņo vēl daži, kas ir vēstures fani un mēģina restaurēt to, kā tas ir bijis. Tā kā īstenībā darāmā būs daudz. Šeit liels solis uz priekšu ir izveidotā brīvīs pirmnieku brāka padomu. Tomēr nu, ir kāda tagad tāda institūcija, jā, kas pasaka, kā tā attīstība notiks. Jo, ko es vēl pamanīju? Īstenībā nav neviens, kas tur katru dienu aiziet vai katru reizi nedēļu aiziet un apskatās, kas tur īsti notiekās. Un tagad, kad es tur eju, ja, tad man pienāk klāt vien kundze un saka, ziniet, kas tās pa briesmīgām gaismām, ko jūs tur uzstādījuši. Izrādās, tas ir nu, tajā zaļajā līnijā, kas ir pašā piemineklī. Ja, un tur vienkārši nu, ir palikuši tikai 3-4 neizdegušas spuldzītas otrā pusē. Tad neviens to nav pamarījis. Ja, tad kādam jātur tā rūpa? Un vēl es pievienojos Dāmbja kungam, ka šeit varbūt tikai kvalitatīvu materiālu, kvalitatīvu vidi. Parādīsim kaut kā tādu etalonu, kādai jābūt skaistai, modernai pilsētai. Mums pirmā daļā jābeidz jau to līti ir šim traidījumam, lai dot vārdu reklāmai, bet vēl varbūt iemetīsim tādu mazu āķi cilvēkiem, ko tad viņi varēs 18. Novembrī, pulksten 19.30, ieraudzīt, tad, kad šis te mākslinieciskais apgaismojums tiks iedakts. Es atceros, bija Staro Rīga vienā gadā, kad šis piemineklis tika arī ar gaismām izgaismots, bija video projekcijas uz tā, vai šis te jaunais mākslinieciskais izgaismojums būs kas līdzīgs, vai arī tas tomēr būs nu, tāds stat vienkārši gaismā, kur izcels šo pieminekli? Nu, pirmkārt, tiks lietot tikai baltā gaisma. Tīra baltā gaisma, siltāka, vēsāka, un tas būs ikdienas apgaismojums. Tomēr atklāšanai un šai svētku reizē ir sagatavots nu, tāds gaismas spēles uzvedums. Speciāli ierakstīt Imanta Kalniņa dziesma, neteikšu kura, lai paliek noslēpums, visi ierakstīja tiešām Jura Vaivada vadībā pazīstam mākslinieki, balstījāmies mākslinieku atlasē pēc tiem tēliem, kas ir pašā piemineklī. Un šis 7 minūšu garais uzvedams sastājas no šīs dziesmas ja, un baltās gaismas spēles, tīras gaismas spēles ar pieminekli. Ja, un tas tiks atkārtots ik pēc 15 minūtēm 18. Novembrī līdz apmēram 10:45. Tas tā respektīvi arī, lai nebūtu tikai vienu reizi skatāms, lai tauta nedrūzmētos, ņemot vērā visus tos noteikumus, kas ir jāievēro. Tieši tā. Ikdienā, kas būs 19. Jā, būs skaisti izgaismots piemineklis ar balto gaismu, kurš izskatīsies tā, kā it kā pats izstarot gaismu. Tas efekts, ko mēs gribam sasniegt. Mums tagad neliela pauzīte, pēc tam turpināsim sarunu ar eksprezidentu Valdi Zatleru jau par to, kas mums riņķī apkārt notiek ikdienā. Turpinām raidījuma rīcības plāns atgādina šoreiz raidījuma viesis eksprezidents, bijušais valsts prezidents Valdis Zatlers. Ja pirmajā raidījuma daļā runājām par to, kāds izskatīsies brīvības piemineklis, sākot no 18. novembra, pulksten 19.30, turpmāk katru vakaru. Tad otrajā daļā parunāsim valsts svētku kontekstā par tām sajūtām, kādas šobrīd ir, skatoties uz to, kas mums apkārt Latvijā šeit notiek. Dodam vārdu ierastarī klausītājiem, un šoreiz viņiem jautājām, kā viņi svin patriotu nedēļu, kā viņi atzīmē to un lūk dažas no atbildēm, kuras saņēmām. Sveiki! Manā ģimenē novembris ir īpašs mēnesis, ne tikai tāpēc, ka ir valsts svēki, bet arī tādēļ, ka manai mammai dzimšanas diena ir 11. novembrī, un ģimenē mēs viņu saucam par mūsu lāču plēsi. Pāris vienmēr atzīmējam 11. novembrī, kā gan mammas dzimšanas diena un arī valsts svētkus, tad šo datumu mēs noteikti svinam. Un arī 17. novembrī manam vecvectēvam, kas cīnījās otrajā pasaules karā, ir dzimšanas diena. Un parasti 18. novembrī mēs svinam arī atzīmējot Latvijas Republikas proklamēšanas dienu un vecvectēva dzimšanas dienu arī. Un atceramies tos, kas cīnījās, lai šo zemīti mēs varētu saukt par savējo un varētu arī svinēt šos svētkus. Tiešām burvīgos svētkus. Man šeit tas ir ļoti brīnišķīgi un jauki.
Mēs ģimenē tā nekā ļoti īpaši neatzīmējam valsts svētkus. Es domāju, tas visticamāk ir tāpēc, ka bērnībā, kad es augu, mani vecāki nebija nekādi ārkārtīgi patriotiskie un valsts svētku svinētāji. Es pat teiktu, ka vienīgais varbūt kaut kādas aktivitātes, kas bija vairāk tieši tā kā no skolas puses, ka mūs aicināja tur svecītes nolikt un tam līdzīgi. Un tagad, kad man pašai savu ģimeni un mums ir mazs bērniņš, varbūt mēs par to padomāsim vairāk, piedomāsim, lai bērnam kaut ko iemācītu un tā. Patriotu nedēļa manā ģimenē ir īpaša nedēļa, jo 11. novembrī mēs vienmēr dodamies lāpu gājienā, kad tas ir iespējams, un noslēdzam svētkus ar valsts himnas dziedāšanu pie brīvības pieminekļa. Un man vienmēr ļoti patīk, kad visiem cilvēkiem ir patriotiskās lentītes un arī visur ir izkārti karogi, tas rada tādu ļoti kopā būšanas sajūtu. Tāda lūk klausītāju viedokļi, kā dzirdējām, nu visdažādākās tradīcijas, sākot no tām, ka jā, viņas ir ģimenē, bet ļoti izkoptas līdz beidzot ar to, ka, nu, diemžēl kaut kāda apsvēruma dēļ netiek svinētas īsti ne 11. novembris, ne 18. ģimenēs. Jums ir pašām kādas tradīcijas, kuras jūs cenšaties ievērot šajā patriotu nedēļā? Nu, pirmkārt, tradīcijām nav jābūt pompozām. Tradīcijām jābūt tādām, kas rada šo svētku sajūtu, šo patriotismu sajūtu. Nu, tas ir pavisam iekšā. Kā jums sākās rīts? Ja? Ar rīta brokastīm, varbūt ir svečturs mums mājās valsts karoga krāsās. Ja? Un ir varbūt mazs karodziņš, ja? Ir balts galdauts. Man ļoti žēl, kad tā baltā galdauta ideja kaut kā tā sāka izzust, ja? Jo tomēr ir svētku sajūta, ko tev doda. Ikdienišķas lietas, piemēram, brokastis. Pēc tam seko, protams, vielkalpojums, kuras cer apmeklēt. Ja? Un mēs centāmies vienu brīdi arī pusdienas tāds, ģimeniskas pusdienas. Bet tagad to bērnu ģimenes ir kļuvis tik liels, ja, ka nu, faktiski viņiem jau ir sava svētki ja, un sava sajūta. Faktiski tā sajūta jārada divās vietās. Mājās ģimenē un pēc tam izejot ārā, redzot citus cilvēkus, ja, svinot svētkus, ja, visiem svētku pasākumiem bruņoto spēku parādi ja, ar tādām lietām, kas cilvēkiem nu, nav ikdienišķas. Un, protams, tajā dienā jādomā par valsti. Ņemot vairāk otro gadu pēc kārtas svētki, diemžēl, aizritēs bez tādiem lieliem masu pasākumiem, arī tā bez īsti parādes armijas, vai jums nepietrūks šo te lielo notikumu? Nu, ja man personīgi, tad, protams, pietrūks, ja, lai gan tā diena vienalga, vai es biju prezidenta amatā vai pēcāk, bija piesātināta no agra rītīs vēlām vakaram, šobrīd mēs varam vairāk pavadīt kopā ar ģimeni tajā dienā. Bet es domāju, ka galvenais tomēr ir sajūtas ja, un šīs domas par valsti. Ja, tad viena diena, ka mēs padomājam, ja, ko mēs esam paši darījuši šai valstī. Un es nesen teicu vienā intervijā, ka redziet, tas pats brīvības piemineklis apakšā ir talpa. Ja, tad 5. Gads dziesmas svētki, Bermonta, uzbrukums, ja. Un tad tālāk nāk tas, kas bija rakstīts uz stalažām, ja, kā ar Ulmaņa citāts, ja, ka visiem jādara darbs, un visiem jādara darbs arī valsts labā, ja, tad tur ir gara darbinieki, tur ir tevīs sārgi, tur principā ir zēnieks un zemnieks un strādnieks, piemēram, strādnieks ir Kārlis Zāle, pats uz vienu ceļu ar Veseri, Un pēc tam nāk varoņi, ja, tātad tie, kas paceļās pāri arī ikdienai, tātad ķēžu rāvējs, māte Latvija, lāčplēsis, un tikai tad jūs esat garīgi pieauguši, un tad jums tiek dot brīvība. Un varbūt par šīm lietām ir 18. novembrī jāpadomā, ja, kurā vietā tad es strādāju, gan savā vietā, savā darba vietā, bet ko es daru arī valsts labā. Un vai es tiešām jūtos brīvs? Jo to nevar iedot no ārpuses, to izdarīt cilvēks pats tikai. Radīt šo sajūtu, es esmu patriots, es esmu brīvs. Kā jūs vērtējat to, kas mums šobrīd apkārt Latvijā notiek, ar kādām sajūtām jūs ikdienā dzīvojat, raugoties gan uz to, kā mēs ar pandēmiju cenšamies tikt galā, gan uz to leksiku, kas valda publiskajā telpā šobrīd? Naratīvu, kā to mēdz saukt smalkā vārdā. Nu, pirmkārt, mums ir
ir iespēja beidzot saprast, ja, ka visi 2 miljoni Latvijas iedzīvotāji katrs domā savādāk. Un ka tas ir katra cilvēka domas, ko mēs bieži vien nezinām, bet mēs sākam runāt viņu vārdā, ja, pat nezinot, ko viņi domā. Tātad pirmkārt vairāk runāt, pastāstīt, ko tu domā, un vairāk klausīties, dzirdēt, ko citi domā. Tas ir tas, kas šobrīd pietrūkst. Tas, kad puse ir ļoti agresīvi, nu tādiem žēl ir, nu cilvēki pēc savas būtības nemaz nav tādi miermīlīgi zvēriņi, ja? Viņi ir agresīvi, ja? Tad, kad tas ir nepieciešams, bet vai šobrīd ir nepieciešams, es nezinu. Šobrīd tomēr vairāk jājūt šo te solidaritāti, atbildību par citiem, ja? Jo atbildība tikai par sevi, un lielīgi pateikt, gribēšu, kas saka, mirdzējuši kā zvaigzni, gribējuši dzisīši, ja, kas īstenībā ir skarps teiciens, tas nozīmē, gribējuši dzīvoši, negribējuši nedzīvoši. Ja. Nu tā, nu nav pasaulē iekārtots, ja. Tā tomēr ir alošanās, ja. Tad tie ir maldi. Bet vai mēs tiksim ar to visu galā? Jā, tiksim. Tiksim, un kā vienmēr, jau vienmēr būs kāda sabiedrības daļa, dažreiz tā ir tie, kas ir mazāk pārtikušie, dažreiz tie, kas ir vidēji pārtikuši, dažreiz varbūt domāju arī tādi, ka pārtikušie kaut ko izdara valsts labā. Mēs tiksim galā. Mēs spēsim gan ārstēt savus slimniekus, un mēs spēsim arī, aizsargāt viens otru jā, pret Covidu, jā, un radīt to vidi, kas īstenībā nu, būs tāda, ko mēs vēl nezinām, bet tajā vidē būs vajadzīga atbildības sajūta. Un nevajag tur norakstīt visu uz viensētnieku, kas saka, domāšanu. Tā viensētnieku domāšana šatad ir mūsu glābus vēsturē, kad mēs tā neskrienām uzreiz tajā virzienā. Bet, nu, kā veicinieku domāšanai sadzīvot ar tādu visu laukumu uztveri, ja, ar plašāku uztveri, nu, tas ir tas jautājums, kas tuvākā laikā jāatrisina. Paskatoties uz to, kā valdība tiek vai netiek galā ar saviem pienākumiem un ar to darbu, kas ir arī pandēmijas apkarošanā, un tiem politiskajiem oponentiem, kas šobrīd paceļa, tā var teikt, galvas un ar vien skaļāk runā, vai jums nav bažas, ka pēc gada mēs varētu Saeimas vēlēšanās kādā pamatīgā grāvī atkal iestūrēt? Nu, es būšu optimistiskāks, jā, jo redziet, gan to, kā saka, varas pārstāvu vidū, gan arī to antivakseru vidū, ja tomēr nu, ir viena otra tāda nu, ekscentriska nu, persona, kas sevi izrāda, un viņai izrādīšanās ir pats galvenais. Ja? Un to jau cilvēki redz. Un es domāju, ka tiem gan būs tā, kas ir grūtāks liktenis, ja viņiem ir kādas lielas cerības nākošā gada vēlēšanā, bet cilvēki tomēr Tad, kad ir īstas briesmas, ja, kas ir raksturīgas latviešiem, viņi ir ļoti saprātīgi. Tā kā es ceru uz to, ka nu, saprāts uzvarēs, un šī ziema vienkārši ir pārbaudījums tam visam. Pārbaudījums, un likās, ka es pats sev, nu tā, varbūt pa daudz ticu, ka es teicu, nu, ja neklausu cilvēku likumiem, tad būs jāpaklaus dabas likumiem, ja, jo tie... Nu, tiem nevar nepaklausīt, daba ir spēcīgāk par cilvēku. Nu, tas viss tomēr piepildās, bet arī to mēs izturēsim. Izturēsim, jā, nu, tāda ir cilvēku būtība, jā, bet man ir prieks, ka es dzīvoju Latvijā, un man ir prieks par tiem cilvēkiem, kas ir man blakus, kas ir optimistiski, jā, kas ir saprātīgi, kas ir atbildīgi, jā, un viņi gūs virsroku. Ja nobeidz tādas optimistiskākas, jebkurā gadījumā noclēgan gan šis jau arī bija gan optimistisks prognozējums. 18. novembris jau parīt, ko jūs gribētu novēlēt Latvijas iedzīvotājiem ar Radio SVH starpniecību šajos te svētkos Latvijas 103. Dzimšanas dienā? Noticiet paši sev un noticiet citiem cilvēkiem, kas ir līdzās. Un noticiet tiem, kas pieņem lēmumus, jo viņi par tiem atbildi. Jūs viņiem varēsiet prasīt atbildību. Bet bez ticības nebūs nekādas uzvaras šai cīņā ar pandēmiju un arī cīņā par to, lai mēs būtu vienoti sabiedrība. Un nevajag runāt par šķelšanos, jā, tāpēc, ka, nu, kas tad šķelt? Tu pats šķelt. Tu pats ar savu noiešanu sānis vai izolēšanos vai nepiekrišanu nevienam citam, kā tikai sev un dažiem saviem dombrīriem. Jā. Nu, īstenībā tas ir normāli. Ticiet tomēr, ticiet. Liels paldies, eksprezidents Valdis Zatlers šodien raidījuma rīcības plāns viesis bija. Paldies jums par sarunu un tiekamies
neklātienē, vai varbūt klātienē, 18. novembrī no pulksten 19.30 pie Brīvības pieminekļa skatīties, ko tad jūsu fonds un ar jūsu iniciatīvu fonds ir sarūpējis, kāds turpmāk izskatīsies dienas tumšajā laikā Brīvības piemineklis, kā tas būs atgūst spozmi. Paldies! Paldies! Un mēs ar jums klausītāji un skatītāji arī Radio SVH ēterā tiekamies nākam otrdien, īs pēc pulksten 3 raidījumā rīcības plāns un jums tīkamā laikā, protams, arī šī raidījuma video versijā mūsu mājas lapā radiosvh.lv. Tā ka uz sadzirdēšanos un saredzēšanos tad. Tā.